Paldies, ka esi šeit un tagad. Ja tu esi manā YouTube kanāla abonements, tas nozīmē to, ka tu esi redzējis visas tās izmaiņas, kas notiek ar mani dzīvē. Ja tu paskatīsies pašus pirmo video, kad es ieliku iekšā viņus, kā es izskatījos, kā es runāju, kādā veidā es runāju, par ko es domāju, kādi bija mani rīcības soļi. Un tagad to var salīdzināt ar to, kas notiek šobrīd jau. Ja? Un tu vari redzēt visas tās manas dzīves izmaiņas, visas manas pārdzīvojumus, emocijas, veidus, kā es to darījis. Tu esi sekojis jau līdzi manai būtībai. Kā attīstās mana personība? Kā viņi izaug manu personību? Kas mainās manā personībā? Tu visu to esi izgājis cauri. Un es arī vēlos turpināt savu personības izaugsmi, rādīt, stāstīt, motivēt, iedvesmot. Cilvēks kā praktiski var risināt kaut kādas dzīves situācijas, kādu nozīmē darbs ar sevi. Kādā veidā var mainīt kaut kādas uzstādījumus prāta, kā var mainīt biznesu, kā var attīstīt biznesu, kā var veidot veselības uzstādījumus, veselību uzlabot. Tad es stāstīšu savā YouTube kanālā par visām šīm praktiskajām dzīves situācijām lietām. Un ja tevi kāds jau ir atradis, vai tu esi pats atradis šo te manu YouTube kanālu un izmanto iespēju attīstīties kopā ar mani, tas nozīmē, ka tās ir likumsakarības, jo mēs dzīvē parasti satiekam tos cilvēkus, ar kuriem mums ir interesanti, kas mums var iedot kaut kādu informāciju. Nevienmēr varbūt tas būs tāds pats mierīgākais, foršākais, viss tam līdz griezēm būs kaut kādi tādi hops momenti, kad tevi pacels uz augšu, ja? Vai tur dusmas uzmetīs, vai tur agresīvi. Tas ir normāls process, tā ir attīstība. Svarīgākais tas, kā mēs saglabājam iekšējo to attieksmi pret citiem notikumiem, pret cilvēkiem, kā tas viss mums mainās. Tāpēc man ir patiesi prieks būt kopā ar tevi, tā kā turpini skatīties, meklēt, šeirot, ieteikt draugiem, lai vienkārši apskatās, kā tas dzīvē notiek. Nevis tikai praktiski tur parunāt ļaļaļaļaļaļā, bet kā tas realitātē notiek. Jo mana dzīve tā ir realitāte, arī tava dzīve ir realitāte. Tāpēc priecāšos arī ar tevi satikties klātienē, ja tev būs kādi dzīves jautājumi, kurus mēs vienkārši varam izrunāt, saprast, kaut ko izmainīt. Vienkārši būtu tāds impuls, motivēšana, iedvesma, aiziet, daram tās lietas, kas mums dzīvē patīk un kas iedvesmo. Un tajā mirklī, ka mēs to sākam darīt un mēs savu prātu pagriežam uz to foršo lietu, ko mums jādara dzīvē. Viss pēkšņi, visas problēmas atklīt, tāpēc, ka mums ir tik daudz interesanti, tas jāizdara, tas, viss un aiziet. Tādēļ ir svarīgi savu prātu atsekot, lai mēs zinātu, uz kurienu virzīties. Aiziet, daram to visu kopā, uzlabojam to stāvokli, uzlabojam prieku acīs, smaidu uz lūpām, plaši krūtis turam vaļā, satiekam foršus draugus, cilvēkus, mierpilnas attiecības veidojam, risinam tās jautājumus un problēmas. Un tagad mums viss kopā izdosies. Turpinam darīt.